Re, viss ēters ir te! Gandrīz jau 12 stundas Saeimā turpinās ārkārtas sēde, kurā lemj par nākamā gada valsts budžetu. Par budžeta priekšlikumiem deputāti lemj gan sāk pavisam nesen, jo dienas lielāko daļu pavadīja debatējot un balsojot par vairāk nekā 50 budžeta paketē ietilpstošo normatīvo aktu grozījumu projektu pieņemšanu. Ik pēc laika Saeimā sēdē tiek izsludināti pārtraukumi un tādu rosināja izsludināt arī pašā sēdes sākumā, pulksteni 9:00 no rīta, lai deputāti varētu iziet un aprunāties ar piketētājiem, kuri pie Saeimas pauda apmierinātī pret ieceri likvidēt mikrouzņēmumu nodokli. Man lūgums, lai jūs atbalstītu 20 minūšu pārtraukumu, lai jūs varētu katrs personīgi aiziet un parunāt ar šiem cilvēkiem. Katrs uzklausīt vienu un izzināt viņu stāstu. Pretpieteicies runāt deputāts Artus Skaimiņš. Cienījamā koalīcija, labrīt, ja? nekādā gadījumā jūs tagad neatbalstiet šo te priekšlikumu, jo jums tad iespējams 20 minūtes būs jāslapstās pa Saeimas ēkas iekšu, un ārā jūs nevarēsiet iziet, jo ārā stāv piketētāji, kuri ir atnākuši piketēt pret to, ka jūs gribat viņiem pacelt nodokļus. Neraugoties uz skaļo protestu, Saeimas deputāti tomēr nelēma piketētājiem par labu. Izmaiņas likumā paredz, ka jau no nākamā gada mikrouzņēmējiem jāveic 97 eiro lielas obligātās sociālās iemaksas, bet 2019. Gadā mikrouzņēmuma nodoklis beigs pastāvēt. Piketētāji uzskata, ka tādējādi valsts rīkojas negodīgi, nevis soda schēmotājus, kuri mikrouzņēmumu nodokli izmanto negodprātīgi, bet soda arī tos, kuriem tieši šī nodokļa forma ļāva sākt savu biznesu. Ar piketētājiem daudz diskutēja finanšu ministre, kura solīja, ka tiks domāts kāds cits risinājums.